Saeimas priekšsēdētāja nomaiņa pilnvaru laikā notiek ārkārtīgi reti. Līdzinājās Saeimas spīkera Eduarda Smiltēna atkāpšanos pēc 9 amatā pavadītiem mēnešiem rosināja koalīcijas partiju politiķi apvienotajam sarakstam paliekot opozīcijā. Es balsojumu par atcelšanu no amata Smiltēns debatēs pateicās, ka viņam ar deputātiem izdevies veidot civilizētas un korektas debatas. Un piedodiet, ja kādam likās, ka priekšsēdētāja āmurs ir bijis par daudz dzirdams un redzams, taču, manuprāt, mums kopā izdevies šai namā radīt konstruktīvu un ļoti lietišķu gaisotni. Balsojot 52 deputātiem par, Smiltēns tika atcelts no amata. Saeimas priekšsēdētāja amatām tika izvirzīti 2 kandidāti. Jau iepriekš nominētais Gunārs Kūtris no Zaļo un Zemnieku savienības un Māris Spriņčuks no apvienotā saraksta. Kūtri izvirzīšanu kritizēja Saeimas opozīcija. Būsim godīgi, ka reizēm otrā valsts amatpersona kļūst par pirmo valsts amatpersonu. Ļoti lielā mērā tā arī ir valsts seja un persona, kas mūs visus reprezentēs. Pa kur laiku un kā mēs esam nonākuši no tā, ka mūs neinteresē vairs Saeimas prestiži, ka mums interesē tikai kurš ko nobīd malā un kas kur vietā nāk. Sākoties aizklātajiem balsojumam, bija skaidrs, ka Kūtri neatbalstīs koalīcijas partneri Jaunā vienotība un progresīvie. Loģiski, varbūt domājot par to, ka tas ir tikai viedoklis un tāda rīcība nesakos. Nu, piemēram, tautsaimniecības jautājumu pacelšana Saeimā ar oligārhu, miljonāru tiesātu, netiesātu, notiesātu klātbūtni. Nu, valsts otrā amatpersona neko tādu nekad nav darījusi un nedrīkstētu darīt. Šis ir interesants sākums jaunajai koalīcijai, bet man nav šaubu, ka turpmāk jebkurā gadījumā svarīga lēmuma, kas tiks pieņemta, mēs tāpatās viņus pieņemsim konsultējoties savstarpēji un radīsim nepieciešamos kompromisus. Kūtris pēc balsojuma atzina, ka rēķinājies, ka tāds varētu būt balsojums, un uzsver, ka savus publiskos izteikumus nenožēlo. Es drīzāk teiktu, ka es nožēloju to, ka es atvainojos. Ja godīgi. Kāpēc? Es varu atkal pateikšu kaut ko ne to, ko vajag, bet tāpēc, ka man ir savs viedoklis un man par savu viedokli tiesības pastāvēt. Lai novērstu politisko šūpošanos, es biju gatavs atvainoties. Bet manas vērtības ir manas vērtības, un to man pāri nepārkāps. Balsojot 3 kārtās, neviens kandidāts ievēlēts netika, Kūtrim nesavācot vairāk par 26 balsīm. Tika izsludināta jauna vēlēšana kārta un izvirzīti citi kandidāti. Daiga Mieriņa no Zaļo un Zemnieku savienības un Aleksejs Roslikovs no Stabilitātei. Un jau pirmajā balsošanas kārtā par jauno parlamenta priekšsēdētāju tika ievēlēta Mieriņa. Pēc ievēlēšanu samatā Mieriņa pateicās deputātiem par izrādīto uzticību. Viņa paudz cerību, izdosies parlamentā radīt apstākļus, lai deputāti savus pienākumus varētu veikt labākajā veidā, veidot kvalitatīvus un iedzīvotāju labklājību, veicinošus likumus. Viņa arī atzina, ka nonākšana amatā esot negaidīts pavērsiens. Mēs arī frakcijā izrunājām, ka mums ir jāliek pretī cilvēks, lai novērstu visas tās šaubas un viss to, kas vēlās pāri Kūtra kungam. Madara Līcītāja, Garskovaļevskis, Latvijas televīzija.